Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kas ir viens no šai svētdienai paredzētajiem tekstiem. Un tie ir vārdi no Marka evaņģēlija 4. Nodaļas, kur sākot ar 26. Pantu, tā mēs lasam. Un Jēzus sacīja, ar Dieva valstību ir tāpat kā, kad cilvēks iemet sēklu zemē, un guļas un ceļas, nakti un dienu, bet sēkla uzdīkst un izaug, tā ka viņš pats to neman. Zeme pati nes augļus, vispirms asnu, tad vārpu, tad graudu pilnu vārpu. Un kad augļi ir ienākušies, viņš tūdaļ laiž sirpi darbā, jo pļaujas laiks ir klāt. Un Jēzus runāja tālāk. Ar ko lai salīdzinām Dieva valstību, jeb kādā līdzībā, lai to attēlojam, tā līdzinās sinepju graudiņam, kas iesēts zemē. Tā ir vismazākā no visām sēklām virs zemes, bet iesēta tā augti naug un kļūst lielāka par visiem dārza augiem. Un tā izaug lieli zari, kuru pēnā var ligzdot debesu putni. Un vēl daudz tādu līdzību viņš tiem sacīja, tā ka tie varēja klausīties. Viņš nerunāja ar tiem citādi kā vien līdzībās, bet saviem mācekļiem viņš visu atsevišķi izskaidroja. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam, ka Tavs gars, ko Tu mums esi devis, arī mums tos izskaidrot. Ka mēs varam dzirdēt un saņemt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Ko īsti Jēzus vēlējās iemācīt ļaudīm caur šīm savām līdzībām? Evaņģēlija zīmīgi mums saka, ka Jēzus ir runājis vienīgi šajās līdzībās, un viņš to ir darījis tāpēc, ka tā, un mēs tā nojaušam, ka tikai tā, tie spēja viņu sadzirdēt, tie varēja klausīties. Nu, acīm redzot, šeit iet runa par kādiem pamatiem, par kādu pirmo soli Dieva valstības izpratnē, kas Jēzum liekas bezgala svarīgs, un kas ir pirmais, kas ir jāsaprot, jāsadzird, lai tu varētu uztvert arī visu tālāko, visu pārējo. Cilvēku jautājums toreiz un lielā mērā, protams, arī tagad ir viens un tas pats. Mēs esam dzirdējuši, kā mums tiek stāstīts par Dievu klātbūtni mūsu dzīvē. Bet jautājums ir, kad un kā tad beidzot Dievs domā parādīt vai pierādīt šo savu valdīšanu pār pasauli? Jūs taču redzat, apkārt notiek tik daudz nelaimi, ir tik daudz slimību. Mūs nomāc problēmas, pasaulē ir tik daudz ļaunuma. Nu, kad tad beidzot Dievs domā to visu mainīt? Kad beidzot viņš nāks nodibināt šo savu valstību, kā viņš mums to ir solījis? Un kas varētu būt tās zīmes, ka varbūt šis sen gaidītais laiks beidzot tuvojas? Redziet, Jēzus laika cilvēki nezināja daudzus faktus, kurus zinām mēs. Pasauli viņiem likās mīklaina, tajā notiekošais ļoti pārsteidzošs, cilvēcīgi neizskaidrojams. Līdz ar to viņi uztvēra šo pasauli kā tādu mītisku, neredzamu spēku, pilnu īstenību un realitāti. Un mums ir jāsaprot, ka tas viņiem deva vēl jo vairāk iemeslus ilgoties redzēt kādu patiesu īstu Dieva brīnumu. Ja tu iedomājies, ka šo pasauli valda neredzami spēki, tad vēl jo vairāk tu nesaproti, nu kāpēc Dievs, kurš personiski vada šo pasauli?
Nu, kāpēc viņš pieļauj to, kas tajā notiek, un kāpēc viņš nevarētu beidzot šīs lietas vienreiz sakārtot? Ja Dievs visu zina, visu nosaka, kāpēc viņš kavējas mums palīdzēt, mums, viņa tautai? Tas bija tā laika cilvēku jautājums, kāpēc Dieva valstība kavējas? Mēs dzīvojam mazliet citā laikmetā. Mums ir arī citāda sajūta par pasauli. Īstenībā mums ļoti daudzas lietas vairs nav grūti izskaidrot. Mēs labi zinām, ka lietas var skaidrot, piemēram, par pamatu ņemot tīri materialistisku pasaules redzējumu. Mēs saprotam, kā lietas notiek. Pasaulē valda dzelžaini fizikas likumi, sociāls un psiholoģijas likumsakarības. Un mūsu jautājums ir mazlietiņ cits, nevis kāpēc beidzot Dievs nenāk un nesakārto lietas, kā mēs sen to esam gaidījuši, bet mūsu jautājums ir vēl radikālāks. Kur tad vispār šajā pasaulē, par kuru mēs zinām, kā viņi darbojas, kur vispār tajā ir vieta vēl runāt par Dieva darbību, par Dieva valstī? Vai tad mēs nezinām, kā lietas notiek? Līdz ar to kāda jēga ticēt, kāda jēga runāt? Par garīgām tēmām. Visu taču nosaka taustāmā īstenība. Un redziet, paradoksālā kārtā šīs divas līdzības, kuras mēs šorīt dzirdējām no Marka evaņģēlija, varbūt patiešām ir vieni ļoti reti vārdi, kurus cilvēki gan toreiz, gan arī mūsdienās spēja klausīties. Protams, ja mēs tos dzirdam. Ja mēs saprotam šo līdzību vēstījumu, mēs nonākam pie daudzām ārkārtīgi dziļām, interesantām atziņām, un tur patiešām parādās iespēja sākt ticēt arī citām lietām, tur parādās iespēja tālākām sarunām un diskusijām. Šeit ir tas pirmais līmenis, ko Jēzus gribēja visiem iemācīt. Bet vēlreiz atļaujiet jautāt, ko dzirdēja tā laika cilvēki? Nu, droši vien viņi dzirdēja divas svarīgas lietas. Tad, kad viņi klausījās, ka debesu valstība ir līdzīga sēklē, kas iesēta zemē un pati no sevis aug, vai sinepju graudiņam, kas izaug pa milzīgu koku, viņam bija svarīgi dzirdēt divas lietas. Tā pirmā lieta, ka Dieva valstības nākšana ir viens lēns un pakāpenisks process. Redzēt, cilvēkiem ir dabiski gaidīt un cerēt uz visādiem tādiem viegliem un ātriem risinājumiem dažādās dzīves jomās un problēmās. Piemēram, viens iemesls, kādēļ cilvēki kādreiz aizraujās ar tādām okultām un maģiskām lietām, ir, ka viņiem liekas, man beidzot ir instruments rokā, ar ko es varēšu vienā mirklī sakārtot to, kas citādi prasītu gadus. Man ir problēma ģimenē. Nu, sakiet, kas ir tā lieta, kas man ir jāizdara, lai viss būtu savādāk. Jūs nevarat man pateikt, kas ir tā viena lieta, kas man ir jāizdara, lai viss būtu kārtībā. Nu, tā jūs droši vien vienkārši nezināt. Es aiziešu pie tiem, kas man saka, ir viena lieta, kuru tu vari izdarīt, un svētība plūdīs vienkārši straumē. Mēs gribam ātrus risinājumus. Un Jēzus laikā, kad cilvēki, kā jau sacīja, daudz ko nezināja par pasaules uzbūvi, viņiem bija iemesls ticēt, ka ātri risinājumi ir iespējami. Bet Jēzus mācīja, ka Dieva valstība tā nedarbojas. Ka Dieva valstības nākšana ir pakāpenisks process, tā neatnāks vienā mirklī, nesaistīta ar visu, kas noticis līdz šim. Tā drīzāk lēnām un brīžiem mokoši izaugs no esošā mirkļa, kā koks, kas lēnām izaug no sīkas sēkliņas. Un droši vien tas bija ļoti svarīgs iedrošinājums un arī mācības stunda. Saprast, ka pārmaiņas nekad nenākas viegli, ka tās nenotiek ātri. Patiesībā visas nopietnās pārmaiņas nāk caur daudziem sīkiem solīšiem. Tikai lēnām, tikai pamazām lietas var izmainīt, tās neiznīcinot un nesalaužot, bet lēnām pārveidojot. Tā tas ir ar visu, un tā tas ir arī ar Dievu valstības tapšanu. Dievs nevis salauž visu, kas bija līdz šim,
un no šīs dienas mēs domājam un rīkojamies citādi. Viņš šo pasauli nevis iznīcina, bet viņš to pārveido, kā mīklu saraudzē. Un otra lieta, ko droši vien Jēzus klausītāji dzirdēja, nemazāk svarīga, ir lieta, kuru droši vien dzirdam arī mēs, tad, kad mēs šo līdzību pirmoreiz lasam. Mēs dzirdam, ka Jēzus saka, ka Dieva valstība nav mūsu spēka, gudrības, mūsu aktivitātes rezultāts, bet tas ir Dieva darbs. Dieva valstība ir tā, ka tu iesēji sēklu, un viņa vienkārši pati no sevis auga. Atkal, protams, mums tur apakšā ir šī vēlēšanās pēc šiem ātriem risinājumiem. Es vienkārši iesēšu sēkliņu, un viss notiks pats no sevis. Un kā mēs runāsim, tūdaļ šis iespējas no Jēzus līdzības par sēklu, kas pati aug, un grieķu valodā tur ir lietots mums pazīstamais vārds automaton. Tātad automātiski, pati no sevis aug. Šis iespējas ir tikai daļēji paties. Bet tas, ko Jēzus saka, ir, ka mums kā cilvēkiem ir svarīgi nejusties zem spiediena, ka mums ir jāizmaina visa pasaule. Mums ir visas lietas jāizdara. Mēs to nevaram. Par laimi. Tā droši vien ļaudz dzirdējušos Jēzus vārdus. Par laimi. Dievu valstība ir kaut kas, kas nāk automātiski. Tā nav atkarīga no cilvēkiem, jo, ja mēs paskatāmies uz cilvēkiem, mēs redzam tikai un vienīgi iemesls būt izmisušiem, jo cilvēki ir tumsonīgi, jo daudz ko nesaprot, ir slinki un tā tālāk. Ja no viņiem būs atkarīga Dieva valstība, tad visticamāk tā nekad neatnāks. Paldies Dievam! Tas ir Dieva darbs. Tas ir pakāpenisks process, bet tas ir sakņots viņā. Es domāju, starp citu, ka mēs visi būsim šādi vai līdzīgi dzirdējuši šo Jēzus vārdu skaidrojumus arī mūsdienās. Tātad tie runā par Dievu valstību kā par kaut ko, kas nav procesu, kas nav atkarīgs no mums, cilvēkiem. Tas ir Dieva darbs un tas ir pakāpenisks. Bet atļaujiet man jautāt, ko no šiem vārdiem būtu jāmācās un jādzird mums, 21. Gadsimta cilvēkiem. Kas ir tas, ko Jēzus jau toreiz pateica, ko varbūt tikai mēs spējam dzirdēt? Un redzēt, te mūs gaida viens liels pārsteigums, ja mēs atceramies to svarīgo principu, ka tad, kad Jēzus runā par Dievu valstību, viņš nerunā par vietu, viņš nerunā par kaut ko, kas nāks vai būs vai ir debesīs, bet viņš runā par Dieva valdīšanu. Dieva valstība ir Dieva valdīšana. Viņš apraksta nevis kādu vietu vai stāvokli, bet procesu, caur kuru tad un kā Dievs valda pār pasauli. Šīs līdzības ilustrē to, kā notiek Dieva valdīšana. Kā tad viņš šo pasauli veido, kā viņš vēl ar vienu to virza pretī saviem mērķiem, ar kādām metodēm Dievs pasauli ietekmē un pārvērš. Ja jūs lasat Jēzus līdzības atziņa, ir ļoti interesanti. Dievs to nedara ar spēku, viņš to nedara iebiedējot, viņa rīcība ir citāda. Bet ja tas ir tā, tad mēs varam sadzirdēt šajos vārdos kaut ko tādu, ko Jēzus laikā droši vien dzirdēja tikai nedaudz. Un varbūt tāpēc arī mums tiek īpaši piebilsts, ka Jēzus saviem mācekļiem vēl visu īpaši atsevišķi izskaidroja. Tā ir, kā viņš gribētu izvairīties no kādiem tādiem dabiski iespējamiem pārpratumiem. Un, proti, es gribu jums sacīt, ka tas automātiskums, tā atsacīšanās no tādas tiešas, direktas, personiskas, aktīvas rīcības tajā, ka mēs tagad veidosim vārpu ar graudiem, ka tas attiecas nevis uz mums, kuriem ir vienkārši jāgaida, kad viss notiks pats no sevis, bet tas attiecas uz Dievu. Jēzus runā par Dieva valdīšanu šajā pasaulē, un viņš saka, ziniet, kā Dievs panāk ražu. Viņš to panāk līdzīgi tam, kā zemē tiek iemesta sēkliņa.
un tad tā pati no sevis aug. Proti bez nemitīgas, tiešas, jūtamas, neapšaubāmas Dieva iejaukšanās katrā atsevišķajā augšanas mirklī. Vai nav pārsteidzoši? Dievs valda, vienkārši iemetot savu sēklu šajā pasaulē. Viņš iesēja sēklu tīrumā, un tīrumam kombinācijā ar sauli un lietu ir viss nepieciešamais, lai tajā ienāktos raža. Jo vienīgais, kas tam līdz šim ir trūcis, ir šī sēkla, šis aizmetnītis, šī dzirkstelīte, varētu sacīt šī nelielā informācija, kas palīdz sakārtot, palaist šos dabiskos procesus un ievirzīt tos noteiktā gultnē, kas noved pie tā, ka lauks ir pilns ar vārpām. Tie graudi, kas izaug ražas laikā, viņu matērija, viņu enerģija ir ņemta no lauka, nevis no sēklas. Augšanas process ir bijis absolūti dabisks. Zinātniski to ir ļoti viegli izskaidrot. Bet ir vajadzīgi bijuši sēkliņi, lai tie ļoti skaidrie mums zināmie fizikas likumi sagrupētos un sakārtotos tā, ka beigu beigās mēs redzam kaut ko neparastu. Jā, arī fiziskajā pasaulē sēkla patiesībā jau ir tikai vārds. Tāds sīks puteklīts, ģenētiskais kods, bet ap to sakārtojas šī matērija, ap to sakārtojas saules enerģija un kaut kas izveidojas. Un Jēzus saka, tas ir veids, kā Dievs darbojas. Nevis viņš atroka rokas un katru mūsu stiepja aiz ausīm, lai nu mēs kļūstam garāki un gudrāki. Nevis viņš katru mīļu mirkli visu dara mūsu vietā, tai skaitā arī garīga auga. Nē. Nē. Viņš nodrošina apstākļus, kas padara šo augšanu iespējamu. Viņš rada šo pasauli, ja gribat. Un tad viņš sūta šajā pasaulē savu vārdu. Kādā brīdī mēs sastopamies ar vārdiem un idejām, kas atver mums acis. Mēs pēkšņi ieraugam lietas savādāk. Mums atklājas kādi līdz šim neredzēti noslēpumi kopsakarības. Mēs sākam saprast, kā savādāk mēs varam lietas redzēt. Dievs dod mums citiem vārdiem savu atklāsmu, savu gudrību. Un tad šī viņa sēkla pati no sevis, automātiski, bez acīm redzamiem brīnumiem ikdienas, viņa aug. Un ja kāds cilvēks staigātu gar lauka malu, un viņam teikt, ziniet, šo lauku ir iekārtojis zemnieks, viņš varētu pasmieties. Kur tad tur var redzēt to zemnieku? Tur viss notiek pats no sevis. Tur vienkārši ir zeme, tur ir vārpas, tur viss aug. Varbūt tā viss ir nejaušība. Nu? Tieši tāpat arī cilvēki bieži nemaz nepamana šo Dieva darbību pasaulē. Viss notiek pats no sevis, viņi saka. Kāpēc jūs runājat par Dievu? Un tomēr šo automātisko procesu vada šī sēkla. Tā vēlreiz sacīšu sakārto procesu mērtiecīgā veidā. Un vēl vairāk kādā brīdī pašu sēklu vispār vairs nevar redzēt. Tas, kas tur uz lauka notiek, ir vienkārši viens process, kas notiek. Un noved pie mērtiecīga rezultāta. Un iesaka tā, tas ir ar Dievu valdīšanu. Jūs domājat, ka Dievs visu izdarīs jūsu vietā? Nē. Tas, ko viņš jums dod, ir, viņš dod jums lauku, viņš dod jums sauli, viņš dod jums lietu, un viņš dod jums savu sēklu. Viņš runā uz jums. Viņš ļauj šai sēklai krist zemē un ļauj tai augt pašai. Un tad, kad tā ir izaugusi, tad, ja es saku, viņš vairs tikai sūta sirpi pļaujā, jo ir ienākusies raža.
Kad cilvēks ir atsaucies Dievam, tad beigās Dievs svētī un pieņem šos cilvēka darba augļus. Ko tas nozīmē? Vai tas nozīmē, ka Dievs neinteresējas par mums? Protams, nē. Bet tas mums atgādina, ka šis Dieva vārds, šī gudrība, ko mēs mācamies evaņģēlijos, tā vēsts, ko Kristus mums atklāja, tā vēsts, ko mēs te nākam kopā klausīties un piedzīvot, to sēklu sevī satvērt, tā ir mums aizvien no jauna vajadzīga, jo tieši tajā Dievs ir klātesošs mūsu dzīvēs. Šis vārds vai šī vēsts vai evaņģēlijs ir tas, kas to pasaules mīklu saraudzē, aizvien jaunā veidā spiež mainīties, tas izaicina, bet arī motivē un iedvesmo. Dievs ir kopā ar mums, viņš nevienu mirkli nav pametis savu lauku, bet tas nenozīmē, ka viņš bradā tur starp tām vārpām un mēģina viņus pavilkt garākas. Bet viņš ir klātesošs pašā tajā procesā, kur šīs vārpas aug. Viņš ir klātesošs mūsos, tajā, ko evaņģēlijs mūsos izraisa. Viņš neaizstāj mūs ar sevi. Viņš ļauj mums būt un pašiem pieņemt lēmumus, augt un veidoties tā, kā mēs gribam. Kā mēs esam gatavi vai neesam gatavi to darīt. Un tas nozīmē vienu ļoti interesantu lietu, ka īstenībā mums ir iespējams savienot skatījumu uz pasauli, kā tādu, kas ir tiešām pakļauta ļoti skaidrām dabiskām likumsakarībām. Tur nav nekā, ko mēs nevarētu būtībā izskaidrot. Un tomēr mēs to savienojam ar ticību Dievam, jo redziet tāpat kā dārzā, tur nevar izaugt pēkšņi kaut kas, kas nav tur iesēts vai iestādīts, vai to būtu darījis cilvēks vai kāds cits dabisks process. Tāpat arī šajā pasaulē viss ir pakļauts likumībām, un tieši tāpēc pats no sevis tur neizaugs nekas negaidīts. Mūsu dārzā neizaugs nejauši banānu koks. Mēs neceram iziet vienu rītu dārzā un ieraudzīt tur kaut ko, kādus augus, par kuriem mēs neko nezinām. Kaut gan, šajā dārzā varētu izaugt arī tādi augi, kurus mēs nekad vēl neesam redzējuši. Tas potenciāls tajā dārzā ir. Bet ir vajadzīga šī sēkla. Un tad mēs skatāmies, cik brīnumaina ir tā lieta, ko Dievs mums ļauj redzēt. Tāpat tas ir ar cilvēku un pasauli. Pasauli darbojas pēc dabiskiem likumiem, bet šajā dabiskajā pasaulē var ienākt, tur var rasties, jā, var tikt atklātas kādas jaunas, nebijušas idejas. Un kad šīs idejas, šie vārdi, šī vēsts iesakņojas cilvēka prātā, tā pēkšņi vairs nav tikai ideja. Tā sāk reāli mainīt pasauli. Dabiskais netiek atcelts, bet tajā sāk notikt galvu reibinoša pārmaiņa. Mūsu dārzā tiešām sāk augt tādi augi, kurus mēs neesam iepriekš redzējuši un neesam pat nojautuši, ka tādi varētu būt. Tā tas ir ar cilvēku sirdi un prātu. Mēs esam kā lauks, kurā Dievs iesēja savu sēklu. Nu, piemēram, mums dabiskās sēklas, kas tur aug, liek, piemēram, cīnīties ar mūsu sāncenšiem, domāt katram pašam par sevi, saprast, ka pasaulē vajag būt taisnīgiem un neko neatstāt, neatriept. Nu, tas ir, ko mēs dabiski sevi nesam. Un tad nāk kāds, kurš mums saka un parāda, ka lietas var būt pilnīgi citādas. Ka tu vari būt laimīgs arī tad, ja tu uzdrošinies piedot un mīlēt. Ka var tā būt, ka tu uzvari arī tad, ja tu nelieto spēku. Kas tā ir par sēklu? Kas tas par augu? Bet ja vien mēs to esam ieraudzījuši, vien mēs esam to satvēruši, tad šī sēkla pati no sevis. Jā,
bez pārdabiskas dieva iejaukšanās katru mīļu sekundi aug un beigās tā nes augļus. Mazais sinepju graudiņš kļūst par koku, tik liels, ka tā zaros putni bija ligzdas. Kā tas ir iespējams? Kā no šī sīkā kriksīša var kaut kas izveidoties? Bet tas ir tāpēc, ka šajā kriksītī ir ielikta kāda ļoti pārdomāta, dzīvot spējīga gudrība. Tajā ir jauns plāns jaunai dzīvei, jaunai dzīvībai. Un šis plāns mūs pārņem un veido. Pietiek būt šai sēkliņai un ir dabisks process. Un tāpēc es saku, ka šīs Jēzus līdzības ir ļoti svarīgs pamats, uz kura mēs patiešām varam balstīties. Tie ir vārdi, kurus var klausīties arī visgudrākais un izglītotākais cilvēks, jo tad, kad viņš sāks, vai viņš vai viņa iedziļināties visā, kas notiek, tie atklās, ka patiešām tādā veidā pasaulē visas lietas norisinās. Un interesanti, ir zināma taisnība arī tiem Jēzus klausītājiem, kas šo stāstu vispirms attiecināja uz sevi. Ir taisnība, ka zināmā mērā Dieva valstība tiek celta bez mūsu līdzdaļas. Bet tas nenozīmē, ka mēs neko nedaram un neizdaram izvēles. Tas vienkārši nozīmē, ka viss tas spēks nāk no tā sākotnējā impulsa. Sinepju koks ir brīnums, kura izcelsme ir tas mazais puteklītis, ko grūti pat saskatīt. Bez tās nevarētu izlaukt nekas. Un tā Jēzus apvieno šīs trīs atziņas vienā kopīgā tēlā. Dieva valstība nesagrauj pasaules kārtību. Taisni otrādi, tā top caur dabiskām lietām, tikai Dievs palaiž šīs dabiskās lietas noteiktā veidā. Dieva valstība nav mūsu darbs un nav atkarīga no mums. Bet tai pašā laikā mēs tajā piedalāmies. Arī bez mums tā nav iespējama. Un Dieva valstība ir kaut kas, kas veidojas pakāpeniski. Vēl vairāk tā faktiski jau ir mūsu vidū. Un kaut arī ir nepieciešami bijuši 20 gadsimti, lai dažas no sēklām beidzot uzdīktu, lai beidzot cilvēki jaunā veidā sāktu dzirdēt un saprast, ko Jēzus mācīja un ko viņš patiesībā darīja, jau tajā sēkliņā tas koks ir klātesošs. Jo tā ideja tur ir, tā patiesība tur ir, tas vārds tur ir. Un ja vien mēs viņu neapslāpēsim, tas nesīs augļus. Mums jau tagad ir pieeja pie nākotnes. Mēs jau tagad varam piedalīties pie Dieva darbiem. Un tas ir tas, ko Jēzus mums šorīt grib sacīt, ko viņš grib mums iedrošināt. Viņš saka, negaidīsim brīnumus, bet saskatīsim brīnumus. Negaidīsim, bet saskatīsim. Dieva valstība nenāk no ārienes, tā ir mūsu vidū. Ik viens, kas paliek Kristus vārdos, ir līdzdalīgs pie šīs pasaules nākotnes. Debes un zeme zudīs, bet Kristus vārdi nezudīs. Un tāpēc tas vienīgais jautājums ir, kā mēs varam pavadīt vairāk laika un pievērst vairāk uzmanības šim vārdam. Jo caur to un no tā un ar to Dievs mūs ved pretī nākotnē, pretī savai valstībai. Āmen.